Sveiks! Daudz uzskata, ka turība ir labākā vieta pasaulē, kur studēt komunikāciju. Un viņiem ir taisnība. Ja tu studēsi starptautiskās komunikācijas vadību, žurnālistiku un mēdijas, vai sabiedriskās attiecības biznesa augstskolā turība, tu būsi ātrs, tev būs daudz naudas un tu pārredzēsi spēles laukumu, kā mēs šobrīd no turības jums. Turības komunikācijas fakultātē ir mūsdienīgi studiju kursi. Radošās industrijas, audio, video, foto, komunikācijas psiholoģija. Ja vēlies, vari doties studēt apmaiņas programmās. Spānija, Portugāle, Peru, Vācija, Norvēģija. Praksis no pirmā studiju gada. Televīzija, radio, TV Rīga 24, viena. Ja iepatiksies, paliec un strādā. Ja tu jau strādā, nāc un studē vakaros un attīsties kopā ar uzņēmumu. Komunikācijā viss ir kā sportā, viss ir tavās rokās. Nāc un studē komunikāciju, biznesa augstskolā turība.